Lai arī graudu novākšana un kulšana sākusies, tas notiek jūtami vēlāk nekā citus gadus. Turklāt šī gada sākums radīja nelabvēlīgu augstu lauksaimniekiem. Vispirms salnas, tad sausums, visbeidzot lietu un postošais negaiss. Kādas ir ražas perspektīvas šajā sezonā? Ko un kurās nozarēs iespējams vispār prognozēt? Par to veicāsim Zemnieku saimas valdes priekšsēdētāja vietniecei Mairai Dzelskalējai Burmistrei. Labrīt! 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 Starp citu, no rītdienas lauka atbalsta dienests mums jāpiemina arī aicina lauksaimniekus pieteikties atbalsta dienests mobilajā lietotnē, iesūtot attēlus, jūs aprakst par bojātajām tehniku, infrastruktūru cietušajiem, tā kā tur arī šī uzskaita notiks, bet tas, kas jums pašlaik ir zināms, kādi ir jau skaitļi aplēses par nodarīto postu? Jā, nodarītais posts ir tomēr ļoti liels, jo šī te vētra gāja liels teritorijas skāra. Tā informācija, kas šobrīd mums ir, nu, piemēram, lielākais sējuma apdrošinātājs Latrapša VH, apdrošinātāji līdz vakaram bija saņēmuši pieteikumus par 19 000 hektāriem no 100 saimniecībām. Ņemot vērā, ka šī nav vienīga apdrošināšanas kompānija, sējuma apdrošināšanas, kas strādā, nu, tie cipari varētu būt starp 25 un 30 tūkstošiem hektāru, kas ir vētras skarti. Vai šobrīd ir zināms, nu, tad ir proporcionāli, cik liela daļa no nopostītajiem sējumiem, piemēram, bija apdrošināta? Kopā Latvijā šī te sējuma apdrošināšana vēl nav pietiekoši iedzīvināta. Tas ir mazliet mazāk par 20% no visiem sējumiem, kas ir apdrošināti. Varbūt laime nelaimē, ka šajā reģionā, tieši Zemgalē, šī te sējuma apdrošināšana ir daudz plašāka, daudz vairāk saimnieku apdrošina sējumus, tāpēc šeit noteikti tā proporcija būs daudz lielāka. Kā jūs domājat, vai pirmdien piedzīvotā plašā posteža varētu pamudināt arī lauksaimniekus, nu, tomēr aktīvāk un plašāk izmantot apdrošināšanu? Es domāju, ka noteikti, bet tur gan ir mums mazliet problēma, tāpēc, ka gan Latvijā, gan arī lielākajā daļā Eiropas valsts šī te sējuma apdrošināšana, kas ir dārgs apdrošināšanas veids, tiek subsidēta, to pieļauj Eiropas komisija un pat stimulē dalību valstis, lai šādi šos te riska menedžmenta pasākumus ieviestu. Un mums šogad šis te atbalsts ir samazināts, no 70% uz 50%, un arī budžets, kas ir atvēlēts priekš šī atbalsta, ir nepietiekams. Arī šogad tie, kas ir iesnieguši savas polises uz atbalstu, ap gandrīz 2 miljoni, mēs zinām, kad ir iztrūkums budžetā. Nu, ministrs gan sola, ka nauda tiks atrasta, bet mēs skaidri redzam, ka šāda veida pasākumiem šis atbalsts ir vajadzīgs lielāks, kamēr mēs sasniedzam, nu, vismaz pusi no sējumiem vai 60%, tad, kad būs apdrošināti, tad var skatīties šo atbalstu, varbūt var arī mazināt, jo tad būs pietiekoši liels, varbūt šis te kopējā platība un arī polišu cenas varētu iet uz leju. Tā kā mums ir nepieciešams daudz vairāk stimulēt, lai lauksaimnieki apdrošinātu savus sējumus. Kā mēs sarunu sākumā iezīmējam tādu neveiksmju spirāli šajā gadā, sākot no salnām, sausuma, lietus, tagad šis postošais negaiss. Kā var izteikt ražas prognozi, nu, varbūt par tiem pašiem sējumiem runājot, jo mēs zinām, ir daudz dažādas nozares, gan augļkopība, bet šobām arī ko var minēt. Mm-hmm. Bet jā, kā izskatās pat labam, cik daudz vispār var spriest? Nu, šobrīd, ja mēs runājam par plašajām laukaugu kultūrām, graudaugiem, tad vēl nevaram līdz, nu, tādu precīzi prognozi dot, jo šobrīd ir nokults mazāk kā 20% visā Latvijā. Un tur, kur ir šie te graudaugu kulti, tās ražas ļoti atšķirās atkarībā no tā, cik kāda ir augsne, arī kur lietus maija un jūnija mēnesī tomēr mazliet uzlīja un kur nē. Bet kā jau arī iepriekš tā prognoze ir izskanējusi, tad tā tas arī ir, ka ir vietas, kur ražas praktiski vispār nav daļa sausuma, un tagad arī daļa vētras tur nebūs ko vākt, tur pilnīgi ir iznīcināts. Ir vietas, kurās raža ir, nu, tuva vidējai vai varbūt pat augstāka. Pat vienas saimniecības viena lauka ietveros, vienā lauka malā ir nula, otrā kuļ varbūt 5-6 tonas.
Bet tā ir tad ļoti netipiska šim gadam situācija, vai tas tomēr tā var būt? Un tā no malas klausoties nespeciālistam šķiet, nu kā vienā lauka ietvarā var būt tāds pārpārstīt. Tas ir dēļ sausuma. Smiltī ļoti ātri, mēs paši zinām, ka tur, kur ir smiltājums ļoti ātri, tad ūdens aiziet prom un sausums iestājās augi, nespēja vairs pabaroties. Un tur, kur ir smagāka māla augsne, šis mitrums tiek ilgāk uzturēts augsnē, un tur augi ir spējīgāki attīstīties. Nu, ko tā tad, un augstas gaidām, Latvijā mums ir ļoti, ļoti dažādas. Gaidām, kādi tad būs. Galīgie, protams, rezultāti, ko uzzinās, kad draža tiešām būs novākta. Acimredzot, teiksim šobrīd paldies jums par sarunu un noteikti turam īkšķus, lai tās aplēsas par postījumiem un atklātajiem, vēl atklājamajiem. Un galvenais, lai tie, kuriem tiešām ir nepieciešama palīdzība, to spēj sasniegt. Jo šobrīd mēs redzam, ka tomēr visa šī te koordinācija un palīdzības sniegšana klibo, un mēs neesam gatavi šādām krīzes situācijām valstī. Maira Dzelska, lai burmiestri no Zemnieku saimes. Paldies. Paldies par